Re, viss ēters ir te! Kā patstāvīga iestāde un saglabājot maksimāli plašu studiju programmu piedāvājumu, Rēzeknes Tehnoloģiju akadēmija izteikusi vēlmi kļūt par Rīgas Tehniskās universitātes sastāvdaļu. Izglītības un zinātnes ministrijā to vērtē kā loģisku piedāvājumu, ņemot vērā, ka iecer veidot jaunu valsts augstskolu Latgalē nav radusi atbalstu ne Rēzeknē, ne Daugavpilī. Uz kādiem iegūmiem cer rēzeknieši, plašāk stāsta Dinī Jemeljānova. Par vidēju pirms 3 gadiem Starptautiskajā zinātnisko institūciju novērtējumā atzīts Rēzeknes Tehnoloģiju akadēmijas sniegums inženierzinātnēs. Lai augstskola saņemtu finansējumu, šī vērtējuma uzlabošanai tai jāmeklē spēcīgāks partneris. Tikmēr Rīgas Tehniskās universitātes sasniegumi inženierzinātnēs atzīti kā ļoti labi. Tas un cerība, ka integrējoties Rīgas Tehniskajā universitātē izdosies palikt kā patstāvīgai iestādei, mudinājis Rēzeknes Tehnoloģiju akadēmijas vadību secināt, jāvirzās uz šo partnerību. Tā ir viena no vadošajām Latvijas universitātēm. Mēs esam ļoti radniecīgi pēc studiju virzieniem, gan inženierzinātnes, gan sociālās zinātnes. Oficiāla augstskolu saplūšana gan varēs notikt tikai ar ministru kabineta rīkojumu. Izglītības un zinātnes ministrija ir informēta, ka akadēmijas padome vēlas, lai notiktu integrācija ar RTU, bet vēl gaida oficiālu priekšlikumu no augstskolas. Ministrijā gan sākotnējā vīzija bija cita. Sākotnējais lēmums tik tiešām ir veidot uz Rēzeknes Tehnoloģiju akadēmijas un Daugavpils universitātes bāzes jaunu, modernu, konkurētspējīgu universitāti, lai varētu reaģēt uz esošiem Latgalē ekonomiskiem izaicinājumiem. Ir jābūt vēlmei veidot, ļoti spēcīgai vēlmei veidot jaunu augstākās izglītības iestādi, un šobrīd tāda vēlme vēl nebija. To apstiprina arī Daugavpils universitātē, uzsverot, ka galvenais arguments bija neizpratne, kāpēc jālikvidē 2 esošas augstskolas. Dibinot jaunu iestādi, turklāt būtu arī jāizvēlas jauna vadība. Konkurence starp abām augstskolām apstiprina arī fakts, ka tām ir vairākas līdzīgas studiju programmas. Vienlaikus abas pastāv uz to, ka katrai ir sava identitāte un tradīcijas. Rēzeknes studenti vērtē, ka viņiem svarīgākais, lai akadēmija nekļūst par filiāli kādai citai augstskolai. Nevienam pirmajās sarunās nešķita pieņemams fakts, ka, piemēram, studijas notiktu 2 dažādās izglītības iestādēs un notiktu kaut kāda pastāvīga pārvietošanās. Nosaukums un neatkarība pašiem lemt par savām studiju programmām paliks. Tam šķēršļus neredz arī Rīgas Tehniskā universitāte. Tur sola palīdzēt Rēzeknei rast ciešākas saiknes ar nozari, ar uzņēmējiem. Tātad veidojot šo te inovāciju ekosistēmu, izmantojot to pieredzi, kas jau ir ļoti iemeklēja Rīgas Tehniskajā universitātē un pārnesot to ar vairāk un vairāk uz Latgales reģionu, kas tad varētu kļūt par Rēzeknes Tehnoloģiju akadēmijas personā, par tādu ekscelences centru. Vēl abas puses cer palielināt studējošo skaitu no ārvalstīm. Konsultācijas plānu būtu jāpabeidz nākamā gada 4. Tā prognozē padomes priekšsēdētāja. Dīnija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.